Regulāras apšaudes aizvien piedzīvo arī Hersona, kura joprojām nav atgūsies no plūdiem, kas izcēlās, kad Krievijas armija uzspridzināja Kahovkas dambi. Ūdens aizgājis, Dņepra ir atpakaļ krastos, bet posts palicis. Iedzīve daudzos namos ir izpostīti, joprojām nav elektrības un ūdens. Vienā no Hersonas pilsētas mikrorajoniem, kas plūdos cieta visvairāk, bija arī mūsu filmēšanas grupa, un šobrīd mēs esam sazinājušies ar kolēģi Inu Strāzdiņu. Sveika, Ina! Mēs plaši stāstījām par Kahovkas dambi, sagraušanu, kas notika jūnijas sākumā, un viena no vietām, kas ciet visvairāk, bija Hersonas apgabals un arī pati Hersonas pilsēta. Vēl jūnijā tu pati tur biji, kad vēl turpinājās evakuācija, bet kā tagad tur izskatās? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, nu dien tiešām Hersona cieta ļoti smagi plūdos. Un jāteic, kā jau tu sacīji, ūdens tiešām ir aizgājis. Laukuma un pilsētas ir, un ielas ir sausas, bet katrā ziņā, kas ir palicis šī posta sekas un cilvēku arī skaudrās atmiņas video materiāli, ko cilvēki ir filmējuši pa balkonu vai par logiem, kā ir notikusi evakuācija. Katrā ziņā Hersonā ļoti daudz ir vaidzīga palīdzība, jo īsti nav dzeramā ūdens, arī elektrības piegādes ir traucētas, un, protams, arī cilvēki ļoti daudz ir zaudējuši. Un ceļā uz Hersonu mēs arī uzzinājām, ka Latvija ir ziedojusi Hersonai ūdens attīrīšanas sistēmu biedrību Tev, tā kā arī šāda palīdzība no mūsu puses katrā ziņā Hersona gaida vēl, un katra palīdzība ir ļoti svarīga, un par to ļoti, ļoti pateicis cilvēki. Jā, mums bija iespēja iebraukt Hersonā dziļāk vienā no mikrorajoniem, kas tiešām cieta visvairāk un ir nemitīgi apšaudēs, un paskatīsimies, kā šobrīd tur dzīvo cilvēki. Pusdienlaiks. Karabeļas rajona, jeb salas, kā to mēdz dēvēt tautas valodā, centrā, vietā, kur kadreiz bija tirgus, tagad pie viena no vēl dažiem atlikušiem veikaliem pulcējas cilvēki. Aleksandrs Kūcis atvedis dārziņus un augļus, ko iepērk no Hersonas zemniekiem. Pēc vairāk nekā diviem mēnešiem, kad te visu bija pārņēmis ūdens, beidzot atkal var sākt strādāt. Mums šeit pašiem bija sava tirdzniecības vieta, bet pēc plūdiem nekas no tās vairs nav palicis pāri. Tāpēc tagad strādājam šādi. Tirgojot no mašīnas? Jā. Turpat arī pazīstamie Hersonas ārbūzi, bet cisternā atvests dzeramais ūdens. Tā kā plūdos piegādes sistēmas ir sabojātas, Olga paņēmusi traukā sev pati un es padzerties arī mājdzīvniekiem. Katru dienu nesu ūdentiņu un ēdienu, bet kā gan citādi. Viņi ir mūsu dzīvnieciņi, mūsu mīlestība. Mēs nevaram viņus pamest. Vakar bija tāds uzlidojums centram, ka mans vīrs paslēpās zem koka un vispār baidījās kustēties. Ūdeni katru dienu cisternā nav tuvējās krātuves atved Ivens Zaicevs. Viņš arī piedalījās cilvēku glābšanā. Katru dienu cilvēki nāk pa 3-4 reizēm. Blakus pagalmā arī stāv mūsu mašīna. Te dzeramā ūdens vispār nav, tāpēc vedam. Grūti jums tagad. Kam tagad viegli? Puišiem frontē pavisam nav vieglāk. Karabeļa pamazām atgūstas no šausminošajiem plūdiem, kas pārņēma Hersonas pilsētu pēc Kahovkas dambju pāraušanas. Dņepras upe daļēji ir atgriezusies iepriekšējos krastos, pagalmi sausi. Aleksandrs, kuru satiekam pagalmā no sava dzīvokļa loga, taisni uzņēmis video ar vietu, kur būtu jābūt garāžai, bet tās nav. Iesprostot sava nama augšējā dzīvoklī, viņš dokumentēja Krievijas armijas izraisīto postu. Gdje ti vidiš trūbu i pastrojka vot eta? Tur, kur tu redzi caurules un ēku, zem ūdens stāv metāla garāža. Tev var ļoti labi saprast, cik augsts bija ūdens līmenis lielo plūdu laikā, jo visa šī garāža bija zem ūdens. Ūdens bija pilnīgi visur, visi brauc ar laivām. Lūk, mājai redzama svīta līdz pirmajam stāvam, kur ūdens bija. Laivas brauc pa ielām kā mašīnas. Ved iekšā un ārā, gādāja humāno palīdzību. Kāpņu telpas durvis vaļā netaisījām, jo ūdens trepēs bija līdz kaklam. Nevarēja līdz tām nemaz tikt. Aleksandra dzīve augšstāvā viņu paglāba no plūdiem, bet izvairīties no lādiņu šķembām arvien ir laimes spēle. Viena kādu vakaru trāpīja logā un sakapāja arī sienu. Bet Aleksandra lejas kaimiņienē plūdos izpostīta visa iedzīve. Viņa tagad pārcēlusies uz savu mirušā tēvu mājām pilsētas otrā pusē, bet katru dienu brauc žāvēt un kārtot savu dzīvokli. Da, vadi bila, gdje tavo tako zamirāli.
Ūdens to izmērīja. Logu bija 32-34 centimetru augstu. Principā visu nācās izmest. Man te bija tāda siena, un virs tās skapīšu antresolu tos atstāju, jo man jau nevienu gadu vien tā nāksies dzīvot. Kā to visu sakopt, Olgai nav padoma. Es tiešām nezināju, pie kā ķerties. Tāds zaudējums, apjukums. Nomira tēvs, un dēls ir karā. Tad šie plūdi. Labi, ka ir kaimiņi, īpaši jaunieši, kuri grūtā brīdī mani atbalstīja. Pusdienlaikā atnāk pārsniedz. Vēstules, avīzes, pensijas ir arī sūtījumi, pārskaitījumi. Pati dzīvoju tajā salas pusē, kas pilnīgi aplūda. Viss pagalam. Daudzos dzīvokļos klusums, atbilžu nav. Tikmēr pagalmā atvest ēdienas, ko katru dienu salas vecākajiem iedzīvotājiem atgādā palīdzības organizācijas. Ir silta zupa, otrais ēdiens un dzeramais ūdens. Mūsu pavāri to visu Hersonā sagatavo sapako, un tad mēs līdz pulkstens diviem dienā izvadājam pa mājām. Jā, ir arī tā, ka šauj. Vakar salu apšaudīja, bet visu pilsētu jau apšauda. No postošiem ūdensplūdiem cilvēki ir tikuši vaļā, bet ne no ienaidnieka, kurš joprojām ir te patai zupes. Hersona un tās apkārtne arvien ir viens no Ukrainas dienvidu reģiona smagākajiem punktiem. Artilērija un sprādzienu dārdi īpaši šajā Hersonas pilsētas mikrorajonā dzirdami katru dienu un īsti vairs nav nama, kas būtu palicis lādiņu neskarts. Vietējie saka, ka pēc pulksteni 5 vakarā šī kļūst par mirušu zonu. Cilvēki visi slēpjas mājās, gaidot iespējamus jaunus uzlidojumus. Arī dienā, kad apmeklējam tās augtos salu, esam spiesti to drīz pamest, jo karavīri brīdina, ka gaisā pacēlušies Krievijas izlūkdroni. Bet Andrejs, Olga un citi šeit dzīvojošie cilvēki paliek, jo tās ir viņu mājas, no kurām neaizdzīs nec plūdi, nec Krievijas artilērija. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Hersonas, Ukrainā. Jā, tiešām Hersonas iedzīvotāju spēks un izturība ir apbrīnojama un zināms arī, ka citos rajonos, kurus skāra šī Kahovkas dambja uzspridzināšana, ir ļoti smaga situācija. Tur, kur ūdens aizplūda, tur teritorijas, tā teikt, kļūst par tuksnešainām un, vai aizaug. Un ir citas, kur savukārt ūdens pārpilnība ir izraisījusi lielu postu, piemēram, akās, un joprojām zemnieki cīnās ar netīru dzeramā ūdeni un ir vajadzīgi šīs ūdens attīrīšanas iekārtas. Ukrainā joprojām arī šajā ziņā ir vajadzīga ļoti liela palīdzība arī no mūsu puses. Laura.